Hello, hello. Hello. Yeah. Kāds mums tas Mario ir? Sako. Wow. Wow. Izrādās. Tāda opcija menu ir ļurināt Mario ģīmi. Yeah. Baigi, ne? To daus tīra. Jā. Labākais ir paņemt Mario spieres un acu zīvītes iebakstīt cepurē. Es kā viņš jūtās. Viņamsim, nu, aiz austraustīt diezgan sāpīgs paņēmiens. Jā. Nu, ko sākam epizodi. Bet to mēs sāksim nākošajā video. Jā. Ja.